saslēdzās kopā un izmēc ļoti labi. Man sēdē blakām lērums bērnu vecumā no 2 līdz 12 gadiem un viņiem visiem patika. Viņi visi nosēdē līdz beigām, tur es domāju, ka filmi trāpies un būs, tur ir spēks iekšā. Viņi var skatīties jebkuru vecumu bērnu. Ka tur nav jāpatur prātā kaut kāds tēlu arsenāls un ko katrs no šiem tēliem ir teicis un kā tas viss vēlāk savīsies un finalizēsies. Viņi tiešām var skatīties gan kā mozaīku, gan kā kaut kādus uzplaiksnījumus, gan arī kā vienotu stāstu, kuram ir ļoti liels sasauc gan arī ar mitoloģiju, gan arī ar absolūti filmas vajadzībai izdomātiem tēliem. Viņi tā atkāpies no tāda ikdienišķākies un tas ir tāds sajūta kaut kāda tiešām mīta klāt. Kāds tas būtu, ka esmu interesantais filmā. Ja mūsdienās vēl ir vispār iespējams kādam zīmēt ar zīmuli un spalvaskātu un pildspalu, tad tas ir ārkārtīgi cienījami. Varbūt ir viens no šīs filmas īpašākajiem praktiku lielumiem, ka tajā darbojas viss. Nevis kaut kāds viens dēls, kuram tu jūti līdzi, bet tu jūti līdzi visam, kas notiek. Arī Selēna. Arī Vilkam un Kazanam. Nu, man šķiet, ka tā filma bija arī par mīlestību. Nu, un par izpalīdzēšanu. Un draudzību. Un kā vienmēr izbeidzās laimīgi. Man patīk, ka netiek primitivizēts labais un ļaunais, ka ir spēcīga tēlu sistēma. Jo, manuprāt, ļoti jārosina cilvēkus domāt tēlos. Es pilnīgi piekrītu Rozei, ka filma ir par gaismas atnākšanu katrā pašā. Filmu studija Lokomotīve piedāvā animācijas klasiķes Rozas Stiebras piedzīvojumu filma Lieliem un maziem. Mums viņš jādabū. Kā tas ir jādabū? Jānozog. Ja 3 dienās saules meitu neatradīsiet, viss būs veltīgs. Saule brauca debesīs. No 16. novembra kinoteātros visā Latvijā.